Bet atveļot par Stopify akcijā saziedoto naudu pirktos siltos ziemas guļamaisus, Ukrainas armijas karavīrus gaida īpašs pārsteigums. Katrā guļamaisā būs arī kāda Latvijas skolēna zīmējums ar laba vēlējumiem. Zīmējuma autori ir no trim dažādām skolām, kurās mācās arī bērni no Ukrainas. Viņi visi šodien tikās Rīgā, lai ne tikai apskatītu uzzīmēto, bet arī palīdzētu zīmējumus nosūtīt karavīriem. Mums tas patīk, jo mūsu darbi, mēs uzskatām, ka viņi palīdzēs iedvesmot karavīrus, lai viņi turpina cīnīties par savu valsti un uzvarēt šajā karā. Saules puķis ir, par cik tas ir Ukrainas simbols, bet mēs viņus visus taisam krāsaini un gaišus, lai būtu uzreiz jautrāk. Un, jā. Es novēlu ļoti, ļoti lielu pacietību par brīvību, drosmi, kā arī šajā gadījumā mīlestību. Mēs atbalstīsim Ukrainu ar mazām dāvaņām, končiņām un šokolādītēm. Tāpēc mēs vakar klases stundā visi kopīgi draudzīgi arī to darījām. Jā. Karavīriem, protams, siltums ir svarīgs, un tāpēc ideja ir aizsūtīt vairāk kā 100 guļamaisi, kas dosies uz Bahmutas virzienu, labi zināmo, un lai tas viss būtu ne tikai ārēji no ārpuses silti, bet arī tā kā šeit, tad mūsu ideja ir, ka bērni no Ukraiņu skolām ieliks savus zīmējumus ar vēlējumiem. Kopā uzvarēsim, razum peremožimu. Skaistie zīmējumi gan bija jāsalok, jo tikai tā pārsteigumu varēja ievietot guļamaisā, taču jau pavisam drīz karavīrs saņems sūtījumu. Stopify ziedojuma apjoms tuvojas 250 tūkstošiem eiro. Par šo naudu nopirkt gan droni un kvadricikli, gan nakts redzamības iekārtas, cimdi un citas armijai vajadzīgas mantas. Stopify piedāvā abonēt šo pakalpojumu un ar nelielu, bet regulāru ikmēnešu ziedojumu atbalstīt Ukrainas armijas cīņu par uzvaru.